Mēs skatāmies uz Jēzus sirdi, kas ir visu likumu dzelve. Jēzus sirds ir sirds, kas pukst ar Katoļu ģimnāziju vienā ritmā. Un es domāju par šiem gadiem, kuram tie bija 12 gadi, kuram 9, kuram 6, kuram varbūt tikai 3. Jūs šos sirds pukstus esat iepazinuši un pazīstat. Novēlējums audzēkņiem, lai ik viens no viņiem sajūtas kā Abrahāms, kuru Dievs aicina iziet no kalpošanas elkiem, no ierastās vides un meklēt Dieva gribu, meklēt Dieva plānu viņu dzīvē. Tas ir svarīgi, tas ir viens, un otrs atvērtība uz ģimeni un uz dzīvību, ka nevajag baidīties no tā, lai stātos laulībā un lai laistu pasaulē bērnus, jo bērni ir mūsu, kā interesanti, man šķiet, ka pāvests to pateica, ne tikai mūsu nākotne, bet arī tagadne. Mans novēlējums, lai beidzēji ir ne tikai intelektuāli labi sagatavoti, bet lai viņiem arī ir garīgs briedums un lai viņi māk nepiespiestā veidā komunicēt ar Dievu, un lai viņi nekautrējas arī citu klātbūtnē, piemēram, kaut vai svētās mises laikā izteikt lūgšanu, un lai viņi ir arī sagatavoti sakramentiem, lai viņi var iet pie Dievu galda, respektīvi, lai viņi ir ievadīti tādā dziļumā. Tas ir ārkārtīgi svarīgi, jo tas dod šo stabilo pamatu zem kājām viņu tālākai dzīvei un sagatavo viņu uz dzīves vētrām. Katoļu ģimnāzijā šodien, kā jau vienmēr vasaras mēnešos, ir izlaiduma laiks. Un šodien ir tā diena, kad 12. klase beidz savas skolas gaitas un dodas pieaugušo dzīvē. 14 jauni brīnišķīgi jaunieši. Liela pateicība viņiem par to, ka viņi ir izvēlējušies savam šim te vidusskolas izglītības posmam tieši Rīgas Katoļu ģimnāziju. Rīgas Katoļu ģimnāzija, mēs zinām, kādās vērtībās ir balstīta, un šie jauniešu izvēle šeit pabeigt un iegūt savu vidusskolas diplomu ir jau garants tam, ka šī skola ir vajadzīga un ka mūsu pedagogu darbs nav velts un nav zemē nomests. Paldies jauniešiem un paldies vecākiem par to, ka viņi Rīgas Katoļu ģimnāzijai uztic pašu dārgāko un svarīgāko, kas viņiem ir, tie ir bērni. Šī skola ir kā manas otrās mājas, kurā es satieku savus klasbiedrus un skolotājus, un kur arī nāk palīdzēt un atbalstīt mūs pat grūtajos laikos. Un es arī lepojos, ka esmu mācījuši šajā skolā. Emocijas ir pozitīvas šobrīd. Teiksim tā, iemācīts ir diezgan daudz, noteikti draudzības sajūta, noteikti tās emocijas, kas ir esot kopā ar visiem cilvēkiem, kas atbalsta viens otru, un ir ļoti fantastiska sajūta, ka tu ej pa skolu un pazīst pilnīgi visus, un tas laikam tas galvenais ieguvums. Ļoti labs sajūtas, jūtos, ka es tā teikt nākamo soli dzīvē spērs. Skola ļoti labi, skolotāji arī atsaucīgi. Es noteikti ieguvu fantastisks draugs un fantastisks atmiņas, un arī fantastisks skolotājs. Es ticu, ka šī skola var būt ik priekš viena cilvēka, kaut vai ne katolis. Es arī neesmu katolis, es esmu kristietis, bet ne katolis. Bet taču es priecājos, ka es šeit atnācu. Es mācījos šeit pamatskolā, es atnācu uz 7. klasi, jo iepriekšējā skolā mani ļoti smagi apcēla. Un tad šis bija mans drošais patvērums, un es domāju, ka gājis ir visādi. Jūs varat pajautāt skolotājiem, kas tos 3 gadus mani piedzīvoja. Tā vide šeit ir tāda, ka mēs visi esam tādi kā viena liela ģimene, un vienalga, cik sen tu te neesi bijis, tad tu esi savējais un tu ilgojies.